Nu ko, draugi? Pavisam parasts pirmdienas rīts. Jau kaut kāds 5. šajā ceļojuma laikā. Vismaz. Nu ko, un esam ar mieru pamest savu viesmīlīgo, dārgo hoteli. Un kārtējo reizi tas pierāda tikai to, ka labos hoteļos dzīvo nepārāk interesanti cilvēki. Bet mēs atpūtāmies ļoti labi. Un esam gatavi braukt tālāk atpakaļ kalnos. Vienīgais, kas man biedē, tas, ka braucam atpakaļ kalnos. Un Džeki vietējie teica, ka Armēnijā maija mēnesis ir lietus mēnesis. Tas arī īpaši nepatīk man. Bet braucam apkaļ uz Ararātu, uz to pusi, kur mēs pa Turciju braucām un briesmojāmies. Cik drausmīgi viss bija, bet nav varianti. Bišķīt jāieļo ķēdīt un aiziet pretīm nezināmajam. Davai, visi čivri 72. Nu ko, draudziņi, te es apstājos vienā vietā, lai parādītu jums vienu bildi no vecās labās filmas Mimino. Reku vecs, es uzreiz neatceros, kā viņu sauc, ar lielo gurķi. Tas pilots, laikam, который Larisa Ivanovna хочет. Nu, tas ir tas, kurš man patīk no filmas, kur viņš gāja pēc spičikiem. Tā kā tālūk, šī tāda bilde. Te var iedzerties, ja grib. Šodien man pavisam negribas dzert no rīta. Tur ir ne bilde, bet 2 lāči, un tur 2 brieži. Всё. Un tur kaut kāds raķešdroms. Tas ir vietējais centrs pilsētai. Un всё, mēs blēžam tālāk. Adios, Meksiko. Bujaka. I love Dilijan. Woo! Septiņi brāļi bungas un taisnus gribīs ieprāgus. Ar polkas kā siekstas laukā, ceļ valšus kā akmeņus smagus. Par mēris nāk ar pērkoņu stepu, bet jāiet uz lejšiem alu dzert. Bet jāiet uz lejšiem alu dzert. Smēj saimnieks kā labības sirpa un uzsastāv gaisā kā pīķi un vēsumiem smūku meitu un halus treidē viņi dīķi. Par mājām notek, par triekāt ķert. Bet jāiet uz lejšiem alu dzert. Bet jāiet uz lejšiem alu dzert. Un raiba par kūķu dārzu, no švindas iet vīriem galvas. Sit 7 brāļi bungas un meitas līdo tās palas. Atkas par lejšiem, atkas par alu. Bet ģeņģere gaisma gar debesmām. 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 Un cauri tā baule. Nu ko?
beidzot savām acīm ieraudzīju slaveno Sevanu, slaveno ezeru, Armēnijas galveno vietu, uz kurien visi brauc skatīties. Nu, tie, kam patīk, ko māte daba radījusi. Lūdzu, pasties. Burvīgs kalnu ezers. Un blakus mazāk burvīgs kurorts. Tāds sīkums palīdz kā pabeigt viņu. Tā kā tālāk. Masīva vieta, bet, nu, kā jau viss līdz ar Padomju Savienību, viss skaistais reiz beidzās. Viss nāk un aiziet tālumā un sākas viss no gala. Ārprāt, šitāda vieta pamesta. Un neviens nav atradies, kurš to gribētu pabeigt. Ārprāt. Interesanti, vai ne? Jā. Nu ko, pabaudīsim šo skaistumu un brauksim tālāk. Parasti visi brauc pa to pusi, bet es izdomāju, es izbraukšu pa otru pusi. Man gan otrā pusē karta nav nokačāta. Nu, kāda starpība? Plus stunda, plus pusotra stunda. Un es finišā būšu apbraucis riņķī visam skaistiem Sevana ezeram. Burvīgi. Tā kā tālūk. Nu ko? Adios, Meksiko! Nu ko, fantastiski, jā? Ārprāts, tu piebrauc pie ezera, vulkāniskā smilts, saldūdens ezers, praktiski 2000 metru virs jūras. Fantastiski, sniegot kalni. Neviena cilvēka. Ar malām gar visi cenšās būvēt kaut kādus tur rezortus un vēl nezinu ko. Bet viņi tādi visi iesākti un nepabeigti. Gan jau, ka pēc 5 gada viss būs šikiniekā. Bet, nu, fantastiski. Reku, te ir lielais ceļš un te ir ezers. Nekādas zāles, nekādas zūdi iekšā. Vienkārši kaifīgs ezers. Es domāju, ka vasarā te ir vienkārši burvīga vieta. Nu, uz to, kad ir daudz tusēji, norāda ugunskuri un tukšo pudeļu skaits. Drausmīgi, tas gan žēl, vai ne? Bet, nu, vispāpā vienkārši kaifs, vienkārši superīgākā vieta. Nenormāli bija vērts atbraukt uz šo ezeru. Super.
7. Wow! Šo, laišam tālāk. Tas ir besjārā, tas skaistums tāds, ka pilnīgi riebjās. Un kas ir interesanti, starp Turciju, te mēs esam 1900 virs jūras līmeņa, ja? Un te ir silti īstenībā. Otrā pusē Turcijā, šitam te Ararātam, otrā pusē tur vājprāts. Es esmu skaisti tur nosalis, bija tādā pilsētā Kars un viss tur tās štēles, kur bija jābrauc pār tām virsotnēm. Drausmas vienkārši. Tā kā tālūk. Šo, pietiks galsties. Es sapratu tikko, ka internets nav. Galīgi mēģināju aizsūtīt kaut kādu smuku bildi. Nobildēju nenormālo bildi, kad One Life. Nenormāli superīgi bildi. Tagad jākam jāieliek viņi ir. Nu, vot, un saprot, un mēģinu aizsūtīt, un nekā nestrādā internets. Bez jārā pasūtīt kaut kāds 3G vai kaut kas tam līdzīgs. Praktiski stumjams un grūžams. Bet nu ko nu par niekiem? Pats, kako krasāvec, kako krasāvec. Šo, pietiks ņaudēt, laižam tālāk. Un visur tava sēļā no atmiņas kodzēs, kur satikšu es tevi, kas zinās pateikt man. Viens tukšās ielās eju, kur bulis mēmi skan. To piedod es tev, to piedod es tev. Kad tevis līdzās nav, šodien vēl. Jau rīta sasajā, līdz mīkstās kājās svins, kā pelnišķīgā dēļā, uz pakstiemals man min. Es nezinu, vai tevi, kad vakas ielās nāks, vēl atradīšu sevi, vai citu dzīvi sāks. To piedod es tev, to piedod es tev, kad tevis līdzās nav, šodien vēl. To piedod es tev, to piedod es tev, kad tevis līdzās nav, šodien vēl. Ko tikko ielēja beņģu. Kārtīgi dabū izrunāties ar vietējiem džekiem. Nu jautri. Viņi visi nespēja, ko lai dara. Vai iet uz Krievu pusi, vai lai iet uz Eiropas pusi. Paši pa sevi negrib palikt, tā kā tālūk. Nu ko, iesim, nopirksim ūdeni, jāielej. Jūt, ka bišķi gribās padzerties. Nu un šo. Un maucam tālāk, mums vēl 4 stundas paliec ko braukt. Šo, buja. Adolf, mēs esam tavējie! Skaties, kas pašā kalna galā. Piemineklis sārts. Pasties, augšā ērglis. Un kas pa jokiem no tejienes var redzēt, ka uz ērgli ir šauts
Visas krūtis ērglim ir skrotīs, jā, tā kā kādam acīm redzot nav patīts šitas ērglis. Neko darīt, kāds citāds ir. Nu ko, davai, tikko atkal, kad bija apstājies, aprunājos veids, tur tā politinformāciju bliež, pa maz neliekās. Izskatās, ka tas armēņu un Azerbaidžāņu konflikts ļoti ir ievilcies. Katram saka, ka tu atbrauc uz tejienu vienkārši izbaudīt skaisto dabu, ja? Un viņi saka, jā, būtu tu bijis agrāk, vot Karabahs, vot tur ir skaisti, vot tur 20 km to pusi, vot tur ir forši. Nabagi, viņiem dikti koštas. Leņins esot atdevis Karabahu Azerbaidžāņiem, tad armēņi atkarojuši apakaļ 90. Un tagad Azerbaidžāņi uzaudzējuši muskuļus un atkarojuši atkal apakaļ. Pilnīgs kosmos. Tālūk, davai, vsjo, vienu bildi ar šito te ērgli un vsjo, minam tālāk. Пока еще не с орлиным носом. Vsjo, pujakā. Nu ko, izskatās, ka lietus nāk virsū. Laikam jāvelk mans zelta vērtēs Dainīzī bikas kājās, kamēr vēl nav palicis labs viss. Un kalnos braucam vēsāks paliek arī. Tā kā, nu ko, skatīsimies. Šo. Ārprāts. Esmu uzbraucis jau kur nenormāli augstu. 2400. Skati vienkārši fantastiski. Visur riņķī ceļu remontē, kas ir labi īstenībā. Bet, un rāda vēl 3 stundas jābrauc. Ārprāts, man jau kājās ir manas jaunās Dainīzī bikses, kas visu to pasākumu padara krietni siltāku. Paldies Dievam. Jaku es vēl silto neesmu vilcis, tāpēc, ka liekas, ka viss būs čikiniekā. Un šitas laikam, ka būs mans ceļš, pa kurien es vēlēju tālāk. Un reka tur prom. Nu nezinu, lai kā tur ar nebūtu. Maucam tikai. Un tās laikam ir Ararāts, jā? Nu gan jau, ka nav. Bet neko, zaļo pauzi uztaisījām, varam vālēt tālāk. Vsjo, bujakā. Bujakā. Kāds ceļš sadangāts, ārprāts. Man visu laiku bija bail, ka lietus nesākās, tāpēc kameru turēju savā bagāžniekā. Bet var būt, ka izņemšu laukā. Nu, ja tad sāksies, tad ieliks iekšā apakaļ. Vsjo, čuriju. Tikko satiku vienu veci, kurš ceļu remontē. Viņš man saka, ej, drug, ej, brat, kuda ты едешь? Почему не на машине? Ты ведь знаешь, что это дорога смерти. Tā kā veči, jābūt uzmanīgam. Te izskatās, ka lejā var redzēt, ka te viss notiekas, viss kaut ko remontē, un ceļš to drausmīgs, bet, laikam, ka paši armēņi ir izdomājuši te visu pārbūvēt, jo akmeņi te krīt regulāri lejā, tā kā, jā, jābrauc ļoti klusām, lai nav nekādas trebulības.
Nu ko, braucu. Super skaisti viss. Un pastos priekšā lietus siena. Un nu dirsā mati. Ātri jāģerbjās. Un cerams, kad būs daudz maz sauss. Jau liešā. Sākās. Pļāvien. Nu ko, Džeki? Es tā kā tāds svētceļnieks vazājos riņķī. Vājprāts. Pasties, kurš es atnācis. Ārprāts. Es ceru, ka es aiziešu apakaļ. Man mocis vēl būs. Es braucu pa ielu. Pirmkārt, es tur biju aizbraucis. Kaut kāds minūtes 15 ne uz to pusi braucu. Un beigās sapratu, kas un kā. Pasties. Man mocis ir kaut kur tur projām. Es ceru, es atnākšu apakaļ, viņš vēl tur būs. Vājprāts kaut kāds. Čistis svētceļnieks. Ārprāts. Pasties. Un ko mēs ejam? Mēs ejam uz to mājiņu. Ej tu nost! Wow! Oh, fuck! Ej tu nost! Pasties! Pļāviens! Oh! Pasties! Ārprāts! Pilnīgs kosmos! Kā ir tādi, kamēr vēl lietus nav atnācis. Es kaut kur no tā lietus paspēju aizmukt. Ejam uz māju. Ārprāts, sirds lec pa mutu laukā. Es vakar uzkāpu pa trepēm. Es nevarēju saprast, kas tas ir. Likās, ka tūlīt gala sados. Es zinu, kas tas ir. Es tagad sapratu, atnācu. Nu, nezinu, 200 metri varbūt. Es beigts vienkārši. Tas ir 2500 metri. Vot, kas tas ir. Ārprāts. Man liekas, ka te ir 2000, te nav nemaz tik daudz. Vai kā augšā alas. Bļāviens, Armēnija reāli rulē. Armēnija 100 punkti. Manā topā pagaidām kāpj uz vienu no 3 vietām galvenajām. Nenormāli labs. Un zini, kas ir? Grūzija lēnām atpaliek 100 punkti. Ja domāju, šādā kalnā uzcelt tādu mājelu. Super, maleči. Vsjo, uzlīmējam vienu nakļeiku te. Un tīnam sieras, vsjo, bujaka. Nu ko, un vēl viena lieta ir, ko armēņi paši stāsta. Ka tas ziplines, ja, kur vagoniņš krači iet, esot garākais pasaulē. Protams. Nu, statistikas man tādas nav, kurš tad ir pasaulē garākais, bet kuram garlaicīgi var ieiet iekšā un iečekot, vai ir tas armēņiem, vai nav. Varbūt agrāk padomjajā laikā, ka viņš bija, bet, nu, kaut kā neticās man. Kas zinu, ko visu Ķīna tais, un štati, un visi tie brīnumi, un kā armēņi būs uztaisījuši garāko ziplainu. Šito būtu labāk nokrāsojuši pareizi. Jā, bļāviens, kas pa skatu. Solis pa labi, solis pa kreisi. Un šo. Un tavu kaula visi ir galīgi nepareizi. 100 punkti. Ārprāt. Tu iedomājies? Tur vēl krist iekšā. Pilnīgs kosmos. Mocis rekur vēl ir stāv. Nenormāli superīgi. Bļāviens, jāiet lēnāk, sirds apstāsies nahar. Vājprāts. Tā viņš ir traktajos kalnos, ne? Jā, traktajos. Vājprāt.
pilnīgs kosmos. Mēs jau braucam tālāk, davai, visu. Beidzās GoPro baterija, un pēc tam par burvīgākajiem ceļiem es turpināju maukt tālāk. Ārpats redzēju zapiņu, kurš bija nolaists pa klintelē jau netika vairāk atpakaļ. Ārprātīgi skati vienkārši visur. Skaistas mājas, kuras jau sen jau vairs kā nebija skaists, burvīgi akmenī cirsti vietējie varoņi, un skaistākais, kas tanī vietā bijušā skolā, bija karoks. Tāda es biju šokā, jo nākot no savas viesnīcas uz vietējo restorānu, atvērās debesis un sāka līt. Es biju pilnīgi šokā par tādu gājienu, saprotu, bet ar laiku es ieraudzīju, ka pilsētas galvenās ielas bija kļuvušas par upēm, par Dubļu jūru, kas plūda visu uz leju, uz tajā pašā virzienā, kur man kafejnīca. Bet es biju šokā, jo tādu lietu es vispār vēl nekad nebija redzējis, fantastiski, un priecājos par to. Priecājās arī Govis, kurš redzēja Džeku, kurš iet pa lietu, fočājās un stāvās sajūsmā. Pašas paslēpās autobusu pieturā, jā. Tad es nonācu vietējā restorānā, kurā bija tikai 2 galdiņi, un ieraudzīju klāstu ar alkoholu, kas tika piedāvāts, bija savā sajūsmā. Saimniece ņēmās stāstīt man par kā viņa ir iemācījusies un savu tēvu taisītās alkohola lietiņas, un ļoti forši un piedāvāja man nogaršot. Es, protams, ka ņēmu un vienu nogaršoju, un ieraudzīju, kad muša sēžas manai glāzē, un domāju, ja jau tā ir dzīve, tad jau es arī būšu dzīves no rīta. Viņas māmata savukārt man piedāvāja burvīgu frikadeļu zupiņu, kur turpat uz vietas pagatavoja. Jā, un prasīja, vai salāts, kungs arī grib, protams, ka grib salātus. Tad desertā man tika atnest cepumiņš ar burvīgu kafiju, un kamēr es ēdu cepumiņu, man no mutes izgāzās maziņš cepumiņš, un šitas te pinkainis ieraudzīja mani, un uzreiz bija klāt, un cepuma noēda. Un es, neko ļaunu nedomādams, pasūtīju saimniecei mazas drusiņu desu, lai atnes man, ja? Un šī atnes desu, un es atdevu to desu visu sunim. Suns bija stāvā sajūsmā, kļūbam par labāko draugu, gulēja pie kājām, laizīja man roku, un pat muti gribēja nolaisīt vienā momentā. Ārprāts tāda mīlestība mums ar spalvaino draugu izvērtās, ka pamaz vispār neliekās. Pēc kāda laika mūsu draudzēšanās saimniece teica, ka mani jau sākuši meklēt no viesnīcas, prasa, kur turists ir palicis. Un es saku, es nezinu, kā es tikšu mājā. Viņi saka, nekas, mēs paņemsim taksi un visi kopā aizvedīsim sākumā tevi, un pēc tam brauksim paši savām mājām. Ok, sacīts darīts. Izgājām uz Lieveņu, kur mans spalvainais draugs momentāli jau atrada sev jaunu draudzeni, no visa mūsu mīlestība bija vējā, un šim sākās viņējā savējā. Un ko, taksis piebrauca vecs mers, kurš bija vienīgais taksis ciematā, un Džeks, kurš bija pilnīgi pilā pie ruļiem, teica, kā piekšā, bratā, viss čikinē, kad tu braucam uz mājām. Все, un tā es aizbraucu. Ko? Ir vakars, un es esmu atnācis no savas ēšanas reizes. Ēšana izvērsās vienkārši vājprātīgi. Es esmu paēdis zupiņu un visu pārējo, ko vajadzēja paēst. Tikai tā lūk, jo, ka mans taksis aizbrauc projām. Alle gloria militar, alle gloria militar.